Re! Viss ēters ir te! Šodien Somijas un arī Zviedrijas ziemeļos atrodas ciklons, kas tur nosaka laikapstākļus, tur pārsvarā vēss un arī lietains laiks. Tāpat no Somijas ziemeļiem līdz Balkāniem pāri Latvijai stiepjas mazkustīga fronte, kas arī nosaka to, ka daudz vieta līst un pieturās mērens siltums. Pārējā Eiropas lielā daļā anticiklons, tur pārsvarā sauss un arī saulains laiks, un karsts laiks valda Eiropas dienvidos, arī Pireneju pussalā, un tuvākajās dienās šis te karstums aptvers jau lielu daļu arī Eiropas. Par gaisa temperatūrām, kādas gaidāmas Eiropas lielākajās pilsētās, tad šodien Atēnās gaisa temperatūra sasniegs plus 32 grādus, starp mākoņiem uzspīdēs saule, tomēr brīžiem ir gaidāms arī neliels īslaicīgs lietus. Budapeštā plus 24, Romā saulaina diena plus 32, Marseļā plus 27, Madridē un Lisabonā plus 31, plus 35 grādi. Parīzē diena gaidāma karsta un saulaina līdz plus 31 grādam. Londonā, Briselē plus 27, Prāgā plus 25, Berlīnē plus 23. Līdzīgi arī Varšavā plus 23 grādi. Karsta diena ir gaidāma Kijevā un Maskavā līdz plus 27, plus 28 grādiem, Tallinā plus 19, Helsinkos plus 18. Par laikapstākļiem, kādi gaidāmi Latvijā, tad dienas pirmajā pusē apmācies un lietains laiks ir gaidāms valsts austrumos. Lietus tur būs diezgan ilgstošs. Savukārt citviet dienas gaitā debesis skaidrosies un uzspīdēs arī sauli. Pēcpusdienā gan jau daudz viet ir gaidāms arī īslaicīgs lietus, tāpat iespējams arī pērkona negaisa. Valdošais būs lēns līdz mērens rietumvējš un gaisa temperatūra šodien Kurzemē no plus 19 līdz plus 21 grādam, valsts centrālajā daļā plus 21, Vidzemē un Latgalē no plus 19 līdz plus 22 grādiem. Rīgā šobrīd dūma, ka gaisa temperatūra plus 16 grādi, dienas pirmajā pusē starp mākoņiem uzspīdēs saule, pēcpusdienā Rīgā ir gaidāms lietus, tāpat iespējams arī pērkona negaiss, un gaisa temperatūra no plus 20 līdz plus 22 grādiem, un valdošais būs mērens rietumpussvējš. Un turpmākajās dienās laikapstākļi uzlabosies, biežāk uzspīdēs saule un kļūs arī siltāks, taču nakts stundās gan valdošie būs lēni vēji un daudz viet veidosies migla.